Vācietis Artūrs Mans pirms gada paziņoja par aiziešanu no profesionālā boksa, tomēr oficiāli to nebija paveicis un turpināja trenēties. Kad Starptautiskā boksa federācija diskvalificēja poli Mihalu Češlaku, obligāto pretinieku cīņā par Mairim Briedim piederošo čempiona titulu, Mans sagaidīja savu lielo iespēju – cīņu ar labāko pirmā smagā svara bokseri. Pēc pusgada drāmas ar poļu bokseri Briedim pienācās izvēle – izraudzīties titula aizstāvēšanas pretinieku. Tā krita uz IBF rangā augstāk pieejamo bokseri, 6. Pozīcijā esošo Mannu. Raksturā Mans ir dziļi ticīgs cilvēks. Pirms katras no cīņām viņš apmeklē baznīcu, aizlūdzot gan par sevi, gan pretinieku, lai abiem izdodas sveikiem un veseliem atstāt ringu. But I think Marvis is the same category. He seems like a very nice guy. We met him all over the globe, and he was always kind and respectful. So yeah, I'll pray for it as well. Šo mirkli Mans patiesi gaidīja ar nepacietību, tik ļoti, ka nedaudz pasteidzās, lai sāktu saitēt rokas. Parasti tas jādara klātesot pārstāvim no pretinieka nometnes. Lai gan brīdī, kad gatavoja vāciešu rokas, procesu novēroja IBF tiesneši. Tomēr Briežu komanda tik un tā varēja protestēt un likt pārsiet no jauna. Šoreiz gan ar sapratni piedota šī kļūda, un Brieža treneris Dmitrijs Šiholais noraudzījās, kā procesu pabeidz. Pusotra stunda līdz iziešanai ringā. Bokseru ģērbtuvēs valda nogaidoša, bet kaujinieciska noskaņa. For me, everything, bro. Everything. This I dream all my life for this chance. It's my dream. Dream fight. Ich sag, let's go, ihr schreit Atomann. Ich sage, let's go, ihr schreit Atomann. 1, 2, 3. Let's go! Gads bez cīņas ringā ļāva ieraudzīt patiesi motivētu Briedi. Tas nozīmēja smagu vakaru Mannam. Tas ir dēļ kā ir šis lielais boks, ir arī viena no sastāvdaļām, kāpēc tu to dari un kāpēc tu gribi to darīt. Un mēs šeit esam vienoti. Un tas pats galvenais, ka šī brīdī mēs esam tik vienoti, kā nekad, un tādiem arī jāpaliek. Vienmēr domā, ka pretinieks ir vājās. Neviens nedomā, ka mēs esam ļoti labi sagatavojušies. Mēs ļoti labi gatavojamies šai cīņai un ļoti daudz ieguldījām. Mēs ar treneri veltījām savu laiku, savu spēku, finanses, ar ģimenēm mēs netikāmies, jo mēs dzīvojam no atsevišķi. Tas ir, mēs ieguldām lielu darbu 3 mēnešu garumā, un mēs jau visus iedojam, gan ģimenes, gan visu. Tas ir īstenībā tāds liels darbs ir izdarīts, un pateicoties tam, mēs arī izējam, un tās rezultāts ir. Ilgi nebijām boksējuši un, protams, pieļāvām kaut kādas dažas tehniskas krūtas, bet ceru, ka jums patikās. Cerams, ka pēc iespējas ātrāk būs cīņas, lai mēs nepieļautu vairs tādas krūtas. Briedis pārlīcinoši aizstāvēja savu piederošo čempionu jostu. Mannam sapņu cīņa beidzās jau 3. Raundā ar tehnisko nokautu. Rīgu vācietis atstāja ar pieklājīgu honorāru, kurš rakstāms ar 6 cipariem un smagām pārdomām par nākotni. Tomēr Briedim tālākais cīņas plāns vēl tikai to. Tā ir promotera lieta un nav problēmas, kur boksēt, ar ko boksēt. Mēs sagatavosimies un parādīsim fantastisku boksu.
Kā nākamos briežu pretiniekus min IBF nozīmē to obligāto pretendentu austrālieti Džeju Opitaju un britu Lorenzu Okoliju, kurš nulekā aizstāvēja savu pasaules boksa organizācijas čempionu titulu. Myers calls the shots, not the people hunting him. And he wants to be out February, March, so he will be out February, March. So, if one of them is not ready in February, March, he'll be the other one. Brieža promotoris Kalle Zauerlands pēc cīņas izteica šaubas, ka Briedis vēl aizvadīs kādu cīņu Latvijā, kritizējot valdības lēmumus, kas apgrūtina cīņas rīkošanu. Pēc dienas gan viņš domas mainīja. Viens gan ir skaidrs, Briedis vismaz līdz ārkārtas stāvokļa beigām 11. janvārim neaizvadīs cīņu Latvijā. Sestdienas pasākums arēnā Rīga organizātors atstāja krietnos mīnusos, tāpēc Opitaju vai Okoliju Rīgā redzēsim, ja tas būs rīkotājiem finansiāli izdevīgi. Sarunas ar abu bokseru pārstāvjiem jau ir sākušās.